Re, viss ēters ir te! Līdzīgi kā pavasarī arī tagad, COVID-19 uzliesmojumā no oktobra līdz pat gada beigām mediķiem solītas piemaksas par darbu paaugstinātas slodzes un stresa apstākļos. Par darbu pavasarī saņemtās piemaksas gan atstājušas rūktu pēcgaršu daudzu mediķu. Īpaši medmāsu un māsu palīgu makus papildināja vien daži vai daži 10 eiro. Tagad piemaksas sola aprēķināt citādi. Tematu pētīja Liene Barisa Sermule. Jau pieru, tas ir kā darbs. Mums jau tā nav tā kā gribam vai negribam, jādara un viss. Vai dieņas, medmāsai vien vajag cik reizes vajag pārģerties, nu, ja? Nu, kaut kur ap 10 reizēm, ja? Tad viņas tur sistēmu uzliek un viņa sēž pie viņa. Jo, ja viņa tikai izies prom no turienes, viņa novilks apģer un atpakaļ jāģer vēl atkal to pašu, viņa nevar uzvilkt. Daugavpils reģionālā slimnīca ir viena no šobrīd 17 slimnīcām, kur ārstējas COVID-19 slimnieki. Darbs ir fiziski un emocionāli smags. Un tā ir ne tikai speciālajās nodaļās. Arī slimnīca uzņemšanā jāstrādā apzinoties, ka jebkurš pacients varētu būt COVID-19 pozitīvs. Taču par pavasari izmaksātās piemaksas neatstāja iespēju, ka darbs ir novērtēts. Zinu, ka viena teica, es 80 saņēmu, otra teica, es 40 saņēmu. Par 3 mēnešiem? Jā. Strādāja. Nu, jā. Tā kā, diemžēl, nu, zinat, es nezinu, kā tā dalīšana bija un cik to līdzekļu bija, mēs to arī nezinām. Jā. Nu, tā tas ir, diemžēl. Nu, jo gandrīz mēnesi kopš slimība pieņemas spēkā, COVID-19 pacientu aprūpe, tāpat kā pavasarī, ir arī plaušu un tuberkulozes slimnīcas ikdiena. Taču tagad pacientu ir krietni vairāk. Protams, tas paņem laiku. Tā ir gan spriedze psihoemocionāla, gan arī fiziski strādāt ir grūti. It sevišķi tam personālam, kuriem ir brilles, tas apgrūtina. Arī ar tiem respiratoriem brilles aizsvīst. Nu, saprotat, cik grūti vai viegli ir veikt kādas manipulācijas, nu, ja kārtīgi neredz. Tā kā tas ir apgrūtinoši. Tagad Veselības ministrijas slimnīcā piemaksas sola lielākas, bet pavasara novērtējumu arī šeit gribētu atbilstošāku. Man liekas, ka tie 20% ir pamaz priekš ārstniecības personāla. Nu, tomēr tas ir risks gan tam personālam. Tas darbs ir sarežģītāks un grūtāks. Un tajā pašā laikā mēs jau neesam apstādinājuši savu ikdienas darbu. Pavasarī Rīgas Austruma slimnīcā, kuras paspārnē ir arī plaušu un tuberkulozes centrs, kopumā gan bija vienas no lielākajām piemaksām. Piemēram, aprīlī diviem darbiniekiem tās bija 50% no algas piemaksājot vidēji 406 eiro, pārējiem vidēji 144 eiro. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā piemaksas svārstījās no dažiem 10 eiro līdz 167. Cēsu klīnikā vidēja 107 eiro, bet, piemēram, Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā vien 46 eiro. Siguldas slimnīca 18 eiro, savukārt Liepājas reģionālajā slimnīcā pat tikai 5 eiro. Šādas atšķirības izrietēja no Nacionālā veselības dienesta formulas. Piemaksas procentus rēķināja, ņemot vērā tiešo saskari ar COVID pacientu, nevis visu dežūras laiku, neraugoties uz to, ka gatavošanās un piesardzības pasākumi jebkurā gadījumā bija jāievēro. Tika uzskaitītas tiešās darba stundas, cik daudz ir pavadīts ar riska, teiksim, pacientiem ar COVID pozitīvajiem pacientiem, un ja to COVID pacientu nebija, tad pirmajā etapā vispār par to nemaksāja. Ar šādu pieeju rezervēto 8 miljonu eiro vietā piemaksās iztērēti 5,6 miljoni. Bet detalizētās uzskaites dēļ arī pie tiem slimnīcas tika tikai vasaras beigās, jo naudu pārskaitīja pēc visu datu apkopošanas. Tāpēc ne visas slimnīcas, to starp Daugavpils, riskēja piemaksas izmaksāt vēl pirms saņemta naudu no Veselības ministrijas. Pātro bija uztaisīts rīkojums, pātro bija pieņemts lēmums par papildus finansējumu piešķiršanu. Tad bija ātri jāsadala tie visi līdzekļi slimnīcām, līdz galam nepaspējotai pārprofilizācijai un primāras funkcijas izpildēja vēl klāt bija kaut kā jāpielāgojas administratīvi. Un, principā, pat mēs rezultātā arī nebijam zinājuši, ko no mums gaidīs un ko no mums prasīs. Un pēc tam arī tas bija redzams no valsts institūciju puses, kad tika pieprasītas lietas, kas sakotnē arī nebija gaidītas.
Līdzīgi jutušies arī citās slimnīcās, norādot, ka prasība uzskaitīt stundas un minūtes darbinieka kontaktam ar Covid pacientu bijis nesamērīgs sloks. Es domāju, ka galvenais iemesls bija šī te neticība slimnīcas vadītājiem, ka, nu, kad slimnīcas vadītāji nedod patiesas ziņas, kad viņi grib saviem darbiniekiem vairāk naudas un, nu, apmēram tā neticība. Es teiktu tā, ka mums pilnīgi noteikti ir organizatoriski jautājumi, ko uzlabot un ko mēs šoreiz ņemsim vērā. Veselības ministrija secinājusi, ka pavasarī bija pārāk birokrātiska pieeja. Tāpēc tagad mainīts gan atbalsta lielums, lielākai daļai nosakot 50% kā iespējamo piemaksu, gan neliekot tik detalizēti atskaitīties. Uzņemšanas nodaļās strādājošajiem piemaksas būs neatkarīgi no tā, vai gadījies dežūras laikā kāds Covid pacients vai ne. Mēs, nu, grasamies iezīmēt, teiksim, robežas, ja, nu, ja strādā vismaz pusi mēneša, teiksim, pusi no slodzes ar šiem pacientiem, tad uzreiz pilnā apmērā izmaksā. Ja mazāku daļu, tad attiecīgi, nu, gradē šo piemaksu, bet, nu, neattiecināt tieši pret vienu nostrādātu stundu, ja, teiksim, tā. Šobrīd piemaksas mediķiem sola līdz gada beigām. Tiesa finansējumu, nepilns 3 miljonus eiro, valdība piešķīrusi tikai par oktobri. Varēja piešķiršot nākamā gada sākumā no neparedzēto gadījumu budžeta 2021. Gadam. Veselības ministrijā nešaubās, ka šī nauda, lai gan nav iegrāmatota, būs un to sola arī finanšu ministrijā. Šeit vispār nav runa par to, ka šāds finansējums varētu nebūt. Par to pat neviens, nu, neapspriež šādu situāciju. Janvāri no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem mediķu piemaksām būs papildu līdzekļi. Veselības ministrija apkopo informāciju, iesniedz mums, un summa tiek apmaksāta pēc fakta. Līdz ar to, kādu summu vai kāds šis finansējums būs nepieciešams, mēs zināsim tad, kad Veselības ministrija apkopos visu informāciju. Tas gan nenozīmē, ka diskusijas par piemaksām ar nozari ir galā. Neatrisināts jautājums ir par piemaksu lielumu slimnīcu uzņemšanas nodaļās, jo lielajās slimnīcās tie ir 30%, bet mazākās 20%. To uzsver arī slimnīcu vadītāji, ka tā ir tāda neliela diskriminācija, jo strādājot vienādos riska apstākļos, šīs te piemaksas par uzņemšanas nodaļu ir dažādas. Tie ir uzņemšanas nodaļas darbinieki, kas strādā uzņemšanas nodaļā, kur katrs pacients ir jāuztver kā iespējamu COVID-pozitīvu pacientu. Un šādas nodaļas ir gan universitātes slimnīcās, gan arī reģionu slimnīcās. Tā kā, bet atšķirīgie procenti par darbu ir dažādi. Veselības ministrija šo sadalījumu varētu pārskatīt, taču pirms tam gribot sagaidīt galīgo apkopojumu par darbu oktobrī. Jāpiebilst, ka ne tikai piemaksām vajadzēs papildu finansējumu. Mediķi strādā virsstundas un aizvieto slimojošos kolēģus, un arī tam vajadzēs papildu naudu. Taču arī to neizmaksā tūlīt, bet gan skatās virsstundu apjomu vairāku mēnešu griezumā.